Paliec uzticīgs mīlestībai, tā pārveidos. Jēzus saka, mīliet cits citu. Paliec uzticīgs mīlestībai, tā pārveidos. Raidījums mīlestības terapija ir saruna par sevi, dzīvi un mīlestību. Un šo raidījumu vada kristīgi psihologi Ina Grasmane un Marks Jermaks. Labvakar, mīļie radio klausītāji! Labvakar! Šovakar mēs turpinam sarunu par dažādām mūsu dvēselē svarīgām tēmām, un mēs piedāvājam jums kopā ar mums apcerēt tādu jautājumu, kā dzimtas saites un spēks, ko mēs varam smelties no savas dzimtas. Jā, dzimta kā spēks, un dzimta kā ierobežojums varbūt arī. Un vēlos sākt ar tādu stāstu, kāds vīrietis vērsās pie terapeita ar tādu sūdzību, ka viņam trūkst spēka, enerģijas dzīvei, un ka viņš savā ģimene, savas attiecības bieži jūtas lieks un nevajadzīgs, tā it kā viņš jaucās savai sievai zem kājām. Kaut gan tā ir objektīvi no faktu viedokļa, viņa laulāto dzīve bija kārtībā. Šis vīrietis jau izmēģināja daudzus veidus, kā sev palīdzēt, viņš apmeklēja arī citus terapeitus un piedalījies dažāda veida grupas vīriešu. Tā kā kognitīvi ar prātu viņš apzinājas, ka tā problēma sakne ir tas, ka viņam bija vaiš tētis, tur neizveidojas tādas tēva un dēla attiecības, kas viņam varētu stiprināt, taču tālāk tas viņam neko nedeva. Tā ļoti bieži ir, kad mēs ar prātu apzināmies, bet tālāk netiekam. Turklāt viņa tēvs nomira tad, kad viņam bija 4 gadi. Tēvs bija karavīrs un guva smagus ievainojumus kara darbības laikā. Bet no tā, ko šis vīrietis zināja, arī tēvam pietrūka vīrišķā spēka, enerģijas, un līdz ar to viņš nespēja to nodot arī savam dēlam. Turklāt arī vienkārši fiziski nespēja. Sarunas laikā šim vīrietim tika palūgts arī pastāstīt par citiem ģimenes locekļiem, par citiem senčiem, un izrādījis, ka tas, ka viņam pietrūka tēva, tas ļoti stiprināja viņa pieķeršanos mammai, un atkal tas šausmīgi traucēja laulības sākuma posmā, kad sieviete viņu konfrontēja ar to, ka viņš ir pārāk pieķeris mammai, un tur izveidojas sava veida konkurence, ko par laimi viņam izdevās tā kā pārvarēt tādā konstruktīvā veidā, un viņš satuvinājas ar sievu, izgāja no mammas kontroles zonas, ja var tā teikt. Uz jautājumu, kādas tad īsti bija attiecības mammas dzimtā, viņš atbildēja tā uzreiz ātri, ka tur viss bija kārtībā. Taču, kad viņam tika palūgts dziļāk pastāstīt, tad viņš atcerēs to, ka viņš īsti neko nezina par mammas tēti, par savu vectēvu, par mammas līniju, un tas bija saistīts ar tādu faktu, ka viņa vecmāma ieguva mantojumu lielu īpašumu, viņai gadījās iemīlēties cilvēka, kurš tur bija strādnieks, tāds vienkārši malstrādnieks, un no šīs viņa laulības piedzīmā arī klienta mamma, bet pēc tam tas attiecības sabruka, un vecmāma, izmantojot arī to, ka viņa piederē viss tas īpašums, viņa vienkārši vectēvu padzina no mājām, un viņš pazuda no viņa dzīves, neviens nezināja, kas ar viņu tālāk notika. Un kad viņš to stāstīja, un dažreiz ir tā, kad mēs zinām faktus, bet tās jūtas ir nobloķētas, it kā es zinu, bet es neizdzīvoju šos faktus. Kad viņš saka par to runāt, tad viņam tikai uzdos jautājums, kā tad iespējams ir jūties tas vectēvs? Un tas vīrietis sajūta ļoti dziļas dvēseliskas sāpes, viņam parādīja asaras, un viņš pateica, ka laikam viņš ir jūties tieši tāpat kā es, ka viņš jaucās zem kājām un ka viņš nevienam nav vajadzīgs, ka viņš ir palicis lieks. Un tajā brīdī, kad šis vīrietis saslēdzas šos faktus ar savām dziļām sajūtām, viņš arī saprata, ka tas, ka viņš izjūt to enerģijas trūkumu, spēka trūkumu, ir saistīts arī ar to, ka viņš nav kontakta ar šo savu dzimtas vīriešu pieredzi, ar šo stāstu. Un tad, kad viņš to saprata, viņš sajūta vairāk enerģijas. Un viņš šo enerģiju arī ļoti praktiski ieguldīja tānī, lai uzlabotu attiecības ar citiem dzimtas vīriešiem. Pēc kāda laika viņš sazinājās ar terapeitu un pateica, ka viņam notika ļoti produktīva un auglīga saruna
ar saviem rādiem vīriešiem, un viņš sajūta daudz vairāk spēka. Tā kā kaut kas tāds, kas bija ārpus viņa redzes loka, tur atgriezās. Tieši caur to, ka viņš saprata, ka tā pieredze, ko viņš izdzīvo, lielā mērā atkārto viņa vectēva pieredzi, būt izmestam nevajadzīgam. Un paradoksālā kārtā, caur šīm sāpēm, viņš sajūtas stiprāks. Es mazliet pamēģināšu uz šo paskatīties no citas puses. Arī caur vienu piemēru. Pieņemsim vīrietis, kur sauksim par Andri. Viņa tēvs, viņi dzīvo nabadzīgā ģimenē, nabadzīgā situācijā. Bet šis Andra tēvs ļoti mīl savus bērnus. Un viņš novēl viņiem, tas ir viņa ilgas, ka viņš gribētu, lai viņa bērni, lai viņa dēli iegūst labu izglītību. Viņš daudz par to domā, bet viņš neredz iespēju. Lūk, Velns arī redz šīs tēva ilgas un šīs skaisto mīlestību pret saviem dēliem. Un viņš nolēma to izmantot savā labā. Un viņš sniedz tēvam kārdinājumu. Viņš saka, sūta pie šī tēva cilvēkus, kas nodarbojās ar nelikumīgām finansu darbībām un aicina iesaistīties šo tēvu šajās mahinācijās, un tā viņš varētu nopelnīt daudz naudas un dēli varētu mācīties visbrīnišķīgākajā augstskolā. Un tēvs, tā kā viņam ir šādas ļoti labas un svētas ilgas un skaista mīlestība pret saviem dēliem, piekrīt uz šo netīro darījumu. Un šis darījums tiek noslēgts. Un tēvs saņem savu naudu, un viņš samaksā, un šie viņa dēli iegūst ļoti labu izglītību, ļoti labās augstskolās. Vai šī izglītība nesīs kādu labumu šiem dēliem, Andrim, šajā gadījumā? Šī izglītība pieder Velnam. Un lai arī viņi ir mīloša ģimene, ticīga ģimene, viņi lūdz Dievu, viņi sarunājās ar Dievu, viņi lūdz svētību Dievam, viņi arī viņu saņem, dēli labi aprecās, viņiem ir labas sievas, skaistas ģimenes, bet ar savu profesionālo sadaļu, ar šo izglītību, viņi nevar atnest svētību sev, viņiem neveicās. Viņiem vienkārši neveicās, jo viņi grib ar savu izglītību kalpot Dievam, tā kā viņi ir audzināti, bet tas ir pretrunā. Tā ir vēlna izglītība. Viņi nevar to izdarīt. Lūk, tā var būt ar dažādām sfērām mūsu dzīvē, kad kāds no mūsu ģimenes locekļiem ir pieņēmis kārdinājumu noslēgt ar tumsas pasauli kādu līgumu, varbūt kādas jomas, kas pieder Velnam. Un viņš neļauj. Un mēs esam apvainojušies uz Dievu, mēs esam dusmīgi uz Dievu, mēs sakam, kā tu to pieļauj, bet šī joma ir caur cilvēka brīvo gribu. Nodota tumsas pasaulē, varbūt neapzināti. Velnam neinteresē, vai tu to dari apzināti, vai tu to dari neapzināti, jo viņš ir melu tēvs. Dievam interesē, vai tu esi to apzinājies, vai tu neesi to apzinājies, ko tu dari. Nu lūk, un kāds ir izēja no tā?
izēja ir tajā brīdī, kad Andris nostāsies visas savas ģimenes sistēmas vārdā. Tajā autoritātē, ko viņam iedod Dievs, pārstāvēt visu savu dzimtu. Un Dieva spēkā lauzīs šo līgumu, tēva noslēgto līgumu ar velnu, saraus visas šīs saites un salauzīs visus noslēgtos līgumus. Tajā brīdī Dievam atraisīsies iespēja ienākt šajā jomā. Un šādas problēmas cilvēka dzīvē var būt daudzas. Neauglība, atkarības no paudzes paudzē, dažādi satiksmes negadījumi, piemēram, dzimtas, kurās cilvēki nekad neaiziet dabiskā nāvē bojā. Visi mirst traģiski. Priesteris egzorcists Sema Kula no Amerikas šādas sauc par ģimenes noslēcēm. Kaut kas nāk no dzimtas uz dzimtu, no paudzes uz paudzi, un vēlns pat nevienmēr izvēlās visus dzimtas locekļus. Viņš pasaka, šitas, šis par to atmaksās par šo līgumu. Un tā darbojas tumsas pasaule, un mums, kristiešiem, ir jāzina, ka mums ir iedot autoritāte katram par savu ģimenes sistēmu, katram nostāties Dieva priekšā, un izdarīt šīs atbrīvošanas vai tumsas salaušanas lūkšanas. Bet kas mums traucē to darīt? Pirmām kārtām mēs varbūt nezinām, ka mums ir šī autoritāte, ka tu nezini varbūt, ka tava dzimta pieder tev pašam. Otrām kārtām tu esi aizvainojis uz Dievu, jo tev liekas, kā Dievs pieļauj šo ar mani. Ļoti daudz cilvēku, kas piedzīvo šīs noslieču tādus jautājumus, piemēram, sieviete ar neauglību, tā ir milzīga traģēdija priekš sievietes. Viņa kliedz uz Dievu, kāpēc tu to pieļauji manā dzīvē? Ko es tev sliktas izdarījusi? Kāpēc tu man neļauji būt mātei? Un šis aizvainojums traucē viņai atrast šos atbrīvošanas instrumentus. Un tumsas pasaulē tas der, kad tu paliec iesprūdi šajā aizvainojumā. Dievs grib katru cilvēku redzēt veselu. Dievs grib dziedināt. Visi svētie raksti ir par to, ka viņš gāja un dziedināja. Un tava slimība tev var likties kā krusts, tu var pieņemt to kā krustu, bet tas nav īstais krusts, ko grib Dievs. Viņš grib, lai tu esi vesels. Viņš grib, lai tavas problēmas tiek atrisināts un tu pagodini Dievu. Vienīgais krusts, ko Dievs grib, tā ir uzticība viņam. To viņš grib. Piemēram, es savu profesionālo dzīvi ļoti savienoju ar savu ticības dzīvi, un es esmu laimīga, ka es tā varu dzīvot. Starp caur savu darbu kalpot cilvēkiem un lūgt par viņiem, lietot tās dāvanas, kuras Dievs man ir iedevis. Bet, piemēram, ja man kāds attākt un teiktu, psihoterapeiti lūgties nedrīkst par saviem pacientiem, un tu nedrīkst aizlūgt par saviem cilvēkiem. Un es teiktu, ja man Dievs to lūkšanu ir iedevis manā sirdī, es negribu no tās atteikties un sāktos konflikts, tad tas būtu krusts viņa dēļ. Un tajā brīdī šī uzticība kļūst par patiesu īstu krustu vai upuri, vai ja mani, nezinu, izslēgtu no kādas savienības, tāpēc, ka es to turpinu darīt, piepildīt Dieva gribu, tad tas būtu tas īstais krusts. Bet Dievs negrib. Lai es nesu slimības krustu. Dievs negrib, lai es esmu slima. Viņš grib, lai es atrodu izeju no savas slimības un pagodinu viņu un viņa spēku un pasludinu to pasaulē, ka viņš to var darīt un ka viņš to grib darīt ar mani un arī ar tevi. Thank you.
tā neierasti izklausās mums cilvēkiem, kuri vairākās paudzes jau dzīvo nu, tāda rietumu domāšana, kas ir ļoti individuāla. Un mums ir grūti dažreiz tā nopietni uztvert, ka šīs dzimtas saites pastāv. Mums šķiet, ka nu, tikai tā mana individuāla izvēle, mana individuāla brīvība, bet no otras puses mūsu tā dzīves realitāte ir tāda, ka mēs esam saistīti. Un man, piemēram, nav nu, tik skaidras vīzijas par to vai tik skaidra priekšstata, kā Ina stāstīja, taču pieredze nu, tiešām apstiprina, ka šīs saites darbojas dažai nosapumainā veida, nesaprotama, bet ir vērts to iepazīt un ir vērts par to lūgt arī tad, ja mēs nezinām visus tos faktus vai kas tur tika noslēgts kādi līgumi. Savā ziņa ir optimistiski tas, ka es ar savu lūkšanu varu ieiet tajā dzimtā un uzņemties šo autoritāti par visiem, arī par tiem, kurus es nepazīstu vai par tiem, kuri izvēlējas, nu, kuri uzņēmas tādas riskantas izvēles, nu, kas nebija saskaņa ar Dievu plānu. Un vēl vairāk, tad, kad tu lūdzies par šo ieejušajā lūkšanā, tas skar tos cilvēkus, visus dzimtas locekļus, arī tie, kas varbūt nav ticīgi, tie, kas nav iesaistīti šajā lūkšanā. Un tas ir šis apbrīnojamais Dieva plāns, ar kuru es personīgi savā dzimtā saskāros. Kad mēs sākām šo lūkšanu, mūsu ģimenē pie mums atnāca pie durvīm, pieklāvēja cilvēks no mūsu ģimenes sistēmas, par kuru mēs nekad nedomājām, ka viņš varētu atgriezties pie Dieva. Viņš bija dziļākajā punktā. Viņš gāja baznīcā ar līkumu. Viņš nevarēja tur ieiet. Un viņš pieklāvēja pie mūsu durvīm pēc šīs lūkšanas un teica, palīdziet man. Mīlestības māja vispār dažādi brīnumi notiek. Jā. par tās man jau nepārsteidz. Kā izskatās tomēr, vai tas, ka cilvēks lūdzas par savu ģimenes sistēmu, vai tas viņu, vai tas nu, neizslēdz to individuālo darbu ar sevim, piemēram, ja es nesu sevi kaut kādas noslieces no maniem senčiem, lūkšana jau nevar automātiski, nu, viņas izslēgt, viņa nevar izmainīt cilvēka tur raksturu struktūru, viņa tieksmi tur, nu, kaut vai tur, nezinu, iet atkarīgās attiecībās. Tad kā to samērot, to praktisko daļu, psiholoģisko un tīri garīgo tādu lūkšanu? Jā, tas vienmēr lūkšana dzīvē varbūt kārdinājums aiziet no savas atbildības un visu atdot atbildību Dievam un gaidīt tikai no Dieva. Un to es arī satieku, protams, terapeuta kabinetā sarunājoties ar cilvēkiem, kas meklē palīdzību. Bet es parasti stāstu pavisam vienkāršu līdzību, ka tad, kad tu aizēji nopērts lauku, kurā aug daži, un tu apsēdies šī lauka malā un sāc lūgt Dievu, lai tur aug rozes. Un tu var to darīt, tu var ilgi darīt, tu var gadiem darīt. Un varbūt tu nomirsi pie tā lauka. Un tur tās rozes kaut kad ziedēs, jo atnāks kāds dārznieks nopirks to un iestādīs tās rozes, un tavu lūkšanu tiks piepildīta. Bet lai tās rozes augtu tavas dzīves laikā tur, tev vienkārši jāpaņem lāpsta, jāizrok daži, jāapmēslo zeme, jāatrod labākie stādi, jāatrod, kā šīs rozes kopt. Un viņas ir jāaudzē. Un jālūdz Dievam svētība. Un Dievs tev dos lietu. Dievs tev dos pareizos cilvēkus, kas tev pamācīs. Un tu savieno šo garīgo elementu ar to, ko tu dari. Un nekādi garīgajā dzīvē nevar būt tā, ka tu tikai lūdzies un neko nedari. Un cirreiz var būt tā, ka tu dari un tu esi izdarījis visu. Un tev nenotiek. Tu netiec atbrīvots garīgi no šīs ģimenes noslieces, kurā tu esi vienkārši iesaistīts pret savu gribu, jo kāds kaut kad, kaut kur pagātnē ir kaut ko tādu darījis. Tad ir vajadzīga lūkšana. Thank you.
klausītāji, kā dzirdat, tad svētais Benedikts mums palīgā aurēt labora. Jā, nekā jauna. Meklējam līdzsvaru starp to garīgo un praktisko daļu mūsu dzīvē. Bet atceroties, ka šīs dzimtas saites pastāv un reāli ietekmē arī mūsu, nu, gribam mēs to vien negribam. Jā, un tad ir tomēr vēl noslēgumā mūsu sarunas šis jautājums, kā tad iziet no šīs ģimenes noslēdzes. Tātad ģimenes noslēdze ir kaut kādas lietas, kas atkārtojas no paudzes paudzē, un to ar savu darbu to nevar atrisināt. Neauglību ir gadījumi, ka to var atrisināt, un ir gadījumi, ka to nevar atrisināt. Vēzis no paudzes paudzē ir gadījumi, ka to var atrisināt, ir gadījumi, ka to nevar atrisināt. Alkoholisms no paudzes uz paudzi. Šie negadījumi no paudzes uz paudzi. Un, protams, ka tu esi kopā ar Dievu, tad Dievs palīdzēs tev apiet tādā veidā. Tevi šī noslēdze skars visvieglākajā veidā, kādā ir iespējams tai iziet cauri, bet kamēr šīs līgumas netiek salauzts, tu nevari tikt atbrīvots pilnībā no tās. Un šodien ir jautājums, kā tad iziet, kā tikt atbrīvotam no šīs ģimenes noslēdzes. Pirmām kārtām ir svarīgi apzināties šo noslieci. Tas nav tik daudz var saprast, kas tur bijis, kurā tur paudzē, un tas nav tik daudz saprast to ar prātu, cik ieraudzīt šīs likumsakrības, ka ir kaut kas mūsu ģimenē, kas notiek neatkarīgi no mūsu ticības vai neticības, neatkarīgi no mūsu pūliņiem. Vienkārši ir kaut kādas lietas, kas notiek un atkārtojās. Tu to ieraugi, tu to nosauc vārdā. Pēc tam tu dodies uz lūk vietām, kur notiek šī garīgā dziedināšana, kur notiek šī atbrīvošana. Tu var doties pie privāta, pie egzorcista. Šobrīd arī mūsu Rīgā ir vairākas vietas, kur notiek šī atbrīvošanas semināri, arī baznīcā. Tu dodies, lai tur aizpildītu noteiktu anketu, kurā tu tāpat ar savu parakstu apliecini, ka visu to, ko tavi senči ir darījuši vai noslēguši, tu to lauzi, tu esi ar mieru to lauzi, tu kā savas ģimenes dzimtas pārstāvis. Un pēc tam tu dodies uz šo kopējo lūkšanu, kas varbūt nevienmēr ir emocionāli, nevienmēr ir skaista, tur nepat to ir runa. Tur runa ir, ka tu nostājies Dievu priekšā, visas savas ģimenes vārdā. Un visas šīs lietas, kuras ir bijušas, jebkādā veidā, tavā ģimenē saistītas ar tumsu, un mums katram ģimenē šādas lietas ir, jo mēs neesam daudzu paudžu kristiešu zeme. Mēs laužam un mēs pieņemam no Dieva šo brīvību. Ir reizes, kad šīs lūkšanas ir jālūdz ilgāku laiku. Kad mēs noklausījāmies ar vīru semināru, par, kur priesteris Samakulbi atbrauc pie mums, mans vīrs piegāja pie viņa un teica, mums ir tāda un tāda ģimenē problēma, mēs to nevaram atrisināt. Un viņš paskatījās uz viņu un vienkārši teica, šito lūdziet gadu, reizi mēnesī lielo, katru dienu mazo lūkšanu, atbrīvošanas. Pēc gada mēs satiksimies, un jūs man pastāstīsiet, ka jums nekā no tā viss nav. Un es varu liecināt, ka tā ir. Kopš mēs sākām regulāri šīs lūkšanas lūgt, mūsu ģimenē tajā problēmā, kas bija ļoti, ļoti sastāvējusies, kas ir tiešām paaudžu noslieca, sāka radikāli ienākt svaigais gaiss un notikt dažādi notikumi, dažādas pārmaiņas, un es to tiešām novēlu katram. Tagad sagatavojam savas sirdis lūkšanai. Un lūksim kopā. Mīļais Dabas Tēvs, šodien es nostājos tavā priekšā visas savas dzimtas un ģimenes vārdā, visu to cilvēku vārdā, kuriem esmu saistīts, kur ir mūžībā, arī ar tiem, kuri nāks pēc manis. Mēs slavējam tevi, Jēzu, par tavu iemiesošanos, ja tu darbojies cilvēku vēsturē un manas dzimtas vēsturē, un tev ir svarīgi tas, kas ar mums notiek. Jēzus Kristus vārdēs uzņemos autoritāti par savu dzimtu. Es ieicinu tevi, kungs, lai viss manā dzimtā pieder tev. Kungs, tā ir taisnība, ka mēs esam grēkojuši pret tevi, daudz un bieži, un mēs bijam tie, kas no tevis noversās, nevis tu no mums noversies.
Savas dzimtas vārdā es lūdzu piedošanu un atdodu pie tava krusta visu bezdievību, liekulību, lepnību, nepatiesu reliģiozitāti, kas ir bijusi manā dzimtā, skaudību, naidu, nepiedošanu un nicinājumu mūsu starpā, starp mums un citiem cilvēkiem, citām dzimtām. Mēs atdodam, kungs, pie tava krusta jebkāda veida vardarbību, abortus, cita veida slepkavības, pazemojumus, kaunu represijas, alkoholismu, visas citas atkarības un līdzatkarību kontrolēšanu, neusticēšanos, vienaldzību pasivitāti. Mēs atdodam pie tava krusta nabadzības garu un nabaga domāšanu, bailes, demieru. Jēzus vārdā mēs salaužam katru ļaunumu ietekmi pār mums. Kungs nāca un esi pirmajā vietā, aizpildi visus tukšumus, padzen ļaunumu no tām vietām, kur ļaunums valda, lai viss pieder tev. Jā, Tēvs, un es lūdzu, ka tu piepildi savu svēto garu katru atbrīvoto vietu. Palīdz man atvērties, ka es kļūstu par tavu svētību platformu, ka caur mani tava svētība izplešās no paudzes uz paudzi, gan pagātnē, gan nākotnē. Un es svētīju, kungs, tavā vārdā katru vīrieti un katru sievieti, kas ir bijuši vai būs manā dzimtā, kas ir manā dzimtā. Nāc svētais gars izplati šo svētību, ka tā ienāk katrā traumā, katrā brūcē, katrā ievainojumā, katrā nolādējumā, katrā spriedzē. Nāc svētais gars nes pilnīgu brīvību, nes pilnīgu atbrīvošanos. Nāc svētais gars piepildi mūs, piepildi manu dzimtas koku ar savu klātbūtni. Palīdzi atgriezties tiem, kas ir tālu no tevis. Palīdzi sadzirdēt tevi tiem, kas ir aizvēruši ausis pret tevi. Nāc svētais gars. Nāc svētais gars ar savu spēku, ar savu dziedināšanu, ar savu atbrīvošanu par katru. Un svētī Tēvs mūs visus, katru personiski, mani un tevi, kas lūdzās. Svētī, kungs, katru cilvēku, kurš pat nezina, ka mēs par viņu lūdzam. Svētī katru, ar kuru es esmu saistīts, redzamām un neredzamām saitēm. Svētī Tēvs visu mūsu dzimtu, ka mēs esam paudze, kas slavē Tevi, kungs, ka mēs esam paudze, dzimta, kas zina Tavus lielos darbus. Un svētī Tēvs mūs, atbrīvo mūs, dziedini mūs, paaugstini savu vārdu caur mums un pavadi šo lūkšanu ar redzamām līdzējošām zīmēm. To visu mēs lūdzam Dieva Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Amen. Jūs klausījāties raidījumu Mīlestības terapija. Raidījuma ieraksti pieejami internetā mīlestībasmaja.lv un tavā sirds.com.